Labrīt visiem no rīta. Ziema vēl tomēr ir. Jā, forši visiem dienu. Un kaukšķīgu sniegu. Svaigu gaisu ielpojot, labrīt vēlot kafiju padzerot. Ai! Ai! Netīšām uzkāpa sunim virsū. Nē, kās. Viss tiek pārdzīvots. Ko es gribēju teikt? Mēs ejam, te bērziņš pa 20 km kaut ko sadziedāja, bet visticamāk mēs noiesim mazāk kilometrus. Sērsnas pārgājiens. Nu, dikti forši laiciņš. Gaiziņā joprojām ziemā. Ejam pārbaudīt, vai mēs neielūzīsim? Nē, neielūzām. Bet vēl iespēja ir. Otrs krasts vēl. Vai mēs paliksim šeit? Trik. Iedevuši suni. Davai! Jā. Kara laukā es brīdis piļot ļauj vairs spēlēt paslēpes dzirdi kalniem pāri citi kalni būs ar vienu soli pāri tiem ar vienu soli. Jā, un tad uz gaiziņu. Caur brikšņiem. Īstenībā jau, ja tā patiesi godīgi jāsaka, kāda starpība, kurā vietā tu atrodies, vai Kanārijās, vai Gaiziņkalnā, lai ietu un vienkārši sajustos forši. Ej taču, kur tu gribi, kur tev sirds kārojās, vai kur tev patīk. Jā. Mēs kaut kur ejam, un tur arī ejam. Pārstāj. I'm trying to live.
tad uz tevi vēl, es domāju, centimetri 20 stāv mieri. Ja ne vairāk. Budzis! Davai, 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 budzi, davai, davai! Nu, vēl tik gaiziņ kalns te. Un tad jau vispār mierīgo lejā. Nu, ot, te tas augstākais punktums. Bolā no avots. 17 km noietu. Arnis jau kartupeļu pankūks ir noēdis un jau pārgājis ir uz vafeļu torti jau. Pārējie vēl pagaidām turās pie kartupeļu pankūka. Tas viņus dzenas priekšu. Cūkas uzvedās mežā šādi. Kilometru gaiziņu piedzīvojumā. No tolets līdz toletei. Arī te pankūks. Te jās uzumots. Uvans ir šeit. Iekšā. Liks jau jāstāv. Lai uztem, kad bija pankūks, jau jāizdzējas šitā. Tāds žaros. Gatavs.